Re, viss ēters ir te! Labrīt, ar vasarīgu laiku sākusies šī nedēļa, lai arī šorīt pavairāk mākoņi, tomēr laiks ir silts un diena būs ar augstu temperatūru, ja salīdzina ar līdz šim piedzīvoto šajā pavasarī. Gaisa temperatūra Kurzemē būs ap 20-22 grādiem, Zemgales dienvidos vietām līdz pat 24 grādiem, Vidzemes dienviddaļā un Latgalē ap 23 grādiem, bet vēsāks būs Rīgas līča piekrastē Vidzemē tur 18-20 grādi. Arī Rīgā nokrišņi nav gaidām, pūtīs pavisam lēns un gaisa temperatūra pēcpusdienā paaugstināsies līdz 20-21 gradam, bet pilsētas ziemeļos tuvāk Rīgas līcim jārēķinās, ka būs mazlietiņ vēsāks, ja dodaties uz Vecāķiem, piemēram, uz Pludmali, tur būs temperatūra ap 18-19 gradiem. Īsi par dažām turpmākajām dienām no rītdienas parādīsies arī pa kādam lietus mākonim, bet tas būs īslaicīgs, vasarīgs lietus ar pērkona negaisu, kam atkal sekos saule un laiks kļūs vēl tikai siltāks. Nākamajā naktī temperatūra no 8 līdz 15 grādiem, bet rītdienā 20-25 grādi vietām piekarstē atkal vēsāks ap 17-19 grādiem un līdz ar to rītdiena kļūs par pirmo dienu šajā gadā, kad temperatūra Latvijā sasniegus 25 grādu atzīmi un trešdien līdzīgi daudz vieta īslaicīgi. Laicīgas pērkona lietusgāzes, bet kopumā laiks būs saulains un temperatūra naktī 10-16, dienā 17-25.